Sveicināt jūs mājās, neņemot vērā sarežģīto stāvokli ārpolitikā un ekonomikā, manuprāt, Ventspilī šajās dienās runā par divām lietām – būs vai nebūs lietus un par Ghetto Games. Šodien 11. augustā Ventspili apmeklēja un rūpīgi vērtēja konkursa Eiropas gada pašvaldība 2014. Otrās kārtas komisija. Ventspils pilsētas pašvaldība jau ir ieguvusi titulu – Eiropas gada pašvaldība. Tas bija 2012. Gadā. Komisijas sastāvā Ventspili apmeklēja 14 dažādu ministriju, iestāžu un uzņēmumu pārstāvi. Mudīte Priede pārstāv Latvijas pašvaldības savienību un Ventspili vērtēja jau otro reizi. Redziet, ļoti tā grūti salīdzināt ir tāpēc, ka tomēr tā tēma bija mazliet savādāka. Precizējot? Jā, tad pirmajā gadā bija ļoti daudz, bija 4 nominācijas. Šajā gadā mēs mazliet esam tā kā sašaurinājuši. Un šogad mēs vērtējam, ko pašvaldība, kā pašvaldība veicina iedzīvotāju dzīves kvalitāti. Un līdz ar to šogad mēs vairāk skatāmies, vai patiešām visas pašvaldību iedzīvotāju grupas, viņām ir iespēja saņemt kvalitatīvu izglītību, viņām ir iespēja saņemt dažādu veidu, dažādas aktivitātes veikt, vai tiešām ir iesaistīts visas grupas, piemēram, mazāk aizsargātās grupas un cilvēku ar īpašām vajadzībām. Šodien Ventspilī vairākos objektos bija sastopami labklājības ministrijas, kultūras ministrijas, izglītības un zinātnes ministrijas, kā arī veselības ministrijas darbinieki. Kristīna Sproģi pārstāv Eiropas parlamenta informācijas biroju. Man šī pilsēta ļoti pārsteidz, pirmkārt ar to, kad es laik redzu, cik viss ir sakopts. Otrkārt, ko es ievēroju, ka visi, pilnīgi visi cilvēki mīl savu pilsētu. Tāds lokāli patrioti. Un jā, tāda sava veida tiešām fanātisms. Un visi, kas, ar ko mēs tikāmies, ir ļoti liela savu darbu fanāti. Mana sfēra ir Eiropas Savienības sfēra un pētu to, šajos braucienos, kā tiek īstenot Eiropas Savienības izglītojošie jautājumi, kā bibliotekas ar tiem strādā vai pašvaldības, un arī par Eiropas Savienības politikas dažādām izpausmēm, kādas vērojamas, kas varētu, kas šeit man tieši Ventspilī ļoti iepatikās tās inovācijas, kas tiek īstenotas ļoti strauji. Ventspils pilsētas pašvaldību vizītes laikā pārstāvēja dažādu nozaru speciālisti. Ar viestiem tikās Ventspils pilsētas domas priekšsēdētāja pirmais vietnieks infrastruktūras jautājumos Jānis Vītoliņš un Ventspils pilsētas domas izpildu direktors Aldis Ābele. Bet viesti apkopoja iespaidus par Ventspils poliklīniku, ūdens piedzīvojumu parku, pašu piedzīvojumu parku un arī Ziemeļkurzemes reģionālo slimnīcu, Ventspils galveno biblioteku, Ventspils digitālo centru, Ventspils tehnikumu, Ventspils otro pamatskolu, kā arī bērndārs Zeglīt un Ventspils augstskolu. Šodien vispār, es domāju, bija ļoti piepildīta diena, bet kāds radies priekšstats? Es jau biju pirmajā, kad Ventspils bija pieteikusies uz konkursu, un toreiz Ventspils dabūja galveno balvu. Un tagad es skatos, nu kas varbūt būtu cits atkal mainījies, mēģinu tā izsacināt. Un atrodat kaut ko jaunu un interesantu? Nu, toreiz es nebiju Ventspils augstskolā, kas tagad, un arī tad ir šitas kompetenču centrā, otrajā vidusskolā. Nu, tagad drusciņ, jā, tādas lietas ir. Citas, ko es iepriekš nebiju skatījusi. Kur brauksiet tuvākajās dienās, vēl kādās pilsētās būs? Mēs tagad brauksim uz Liepāju Nakšņiem, tad jau arī tā būs Nīca. Vai Ventspils iegūs līderu nosaukumu nominācijās pašvaldība veselam iedzīvotājam un pašvaldība iedzīvotāja iesaistīšanai? Uzzināsim jau 29. augustā. Ventspils ir pirmā pilsēta, kas tiek vērtēta. Kategorijā lielās pilsētas. Atsevišķi tiks vērtēti lielie un mazie novadi, kopumā 14 pieturvietas Latvijā. Gonda Pūrnieciņš, Udziņš, Kurzemes televīzija. Jau 14. Gadu Ventspils pašvaldība saka paldies tiem jauniešiem, kas izcili tikuši galā ar savu pamatu uzdevumu mācībām. Godarakstus un naudas balvas tiks saņemts tieši no Ventspils mērokām, un titulu gada skolēns saņēma 6 ventspilnieki. Tradīcijas veik labākos gadu skolēns radās 2000. Gadā un titulu gadu skolēns Ventspilī pasniedz jau 14. Gadu. Šogad gadu skolēnu titulu nes Ingunda Ašnevica, Judīte Petroviča, Andris Štefenbergs, Elza Hārija, Alīna Gončerova, Miķelis Marnauze. Visi minētie ir pirmās ģimnāzijas skolēni, tomēr Ventspils mērs uzsver, ka zināšanas nav vienīgais, kas nepieciešams dzīvē. Ļoti svarīgi, lai cilvēki var paļauties.
Ja uz cilvēku var paļauties, viņam ir no darba devēja puses vismaz. Jā. Arī līdzcilvēku puses, ja viņi var paļauties, tad viņam ir neapšaubām vērtība. Pat ja viņam mazas tās zināšanas, bet, ka tu vari paļauties, tas ir ārkārtīgi svarīgi. Alīna mācīsies Paula Stradiņa universitātē. Viņa sapņo kļūt par stomatologu. Es domāju, varbūt iet arī uz parasto medicīnu, bet tad, kad es uzzināju, ka tur ir 10 gadi, tad nu, es aizdomājos. Bet es arī biju ēnu dienā Zintas klinikā, man ļoti patika stomatologa darbs. Tad arī es domāju, ka es gribēju stomatologijā. Ļoti gribēju, un es jau plānoju no 9. klases, ka es tur iestāšos. Bet nu, tā kā tur ir ļoti liels konkurss, tad es nu, nebiju pārliecināta, jo rezultāti man it kā bija labi. Bet es tomēr nebiju pārliecināta, kad es ieraudzīju rezultātus, tad nu, mans sapnis tā kā bija piepildījies. Interesants ir fakts, ka tikai viena no absolventēm pošas uz ārzemju augstskolu. Pārējie teicamām sekmēm beigušie skolu absolventi ir izvēlējušies studēt Latvijā. Judīte Petroviča nolēma studēt Anglijā, bet balvas pasniegšanas brīdī atradās Barcelonā. Balva tika pasniegta aktīvās pirmās ģimnāzijas parlamentārietes mammai. Es tā negribētu apvainot Latvijas augstskolas, bet nu, viņas izpratnē augstāk kotējās tās mācības nekā Latvijā. Uz balvu pasniegšanu ieradusies bija vēl viena māmiņa, Edgara Rozentāla vārdā, sniedzot interviju arī Kurzemes televīzijai. Jo 95. gada 31. māja rītā, kad Edgars dzima, tad dzemdību nodaļā virmoja neliels satraukums, jo visi gaidīja slimnīcā ierodamies Lemberga kungu. Nu, Edgars bija pusstundu atpakaļ kā piedzimis, ka tiešām viņš ieradās un apskatīja aparatūru, kura bija slimnīcā iegādāta, un mediķi viņu aicināja pie aparatūras, bet viņš pagriezās pret Edgaru, un viņš bija tikko nomazgāts, sapucēts, un pirmais ciemiņš, kur viņš sastapa, tas bija Lemberga kungs, un viņš jau tajā brīdī vēlēja, lai puisis izaugtu par gudru, lai skola, vecāki un pilsēta ar viņu vēlāk varētu lepoties. 14 gadu laikā Tituls gada skolnieks Ventspilī pasniegts 116 skolēniem. Gonda Purnīca, Tatjana Saksagānska, Andrejs Kulīgins, Kurzemes televīzija. Un tieši Ventspils pilsētas svētkos tika apbalvoti to dārza īpašnieki, kas veltījuši gan laiku, gan naudu, gan rūpest, lai tiktu nominēti kā pilsētas veiksmīgākie dārznieki. Šogad 3 mājām tika piešķirts īpašas balvas no Bosch, un vēl tika suminēta kāda daudzdzīvokļu ēka, kuras pārvaldnieki un īrnieki bija tērējuši laiku, lai savu apkārtni padarītu skaistāku. Nākamajā stāstā par to vairāk. Pilsētas svētku ietvaros tika apbalvoti konkursi pilsētas rota 2014 uzvarētāji. Šogad žūri izvērtējusi 700 piemāju teritorijas apus Ventas upē. Tika vērtēti žogi, vārti, māju numurzīmes, karoga vietas priekšdārziņi, protams, zālieni, koki, krūmi un puķis. 3 augstāko vietu ieguvēja ieguva maisaimniecībai noderīgas balvas no Bosch. 3. vietu ieguva Ausma Sondora, kuras īpašums atrodas radio ielā 5. 2. vietu ieguva Vita Dzera, kuras īpašums atrodas ganība ielā 27. Savukārt 1. vietu ieguva Lijāna Laura, kuras īpašums atrodas Kroņa ielā 20. 1. vietas ieguvējas Lijānas māja ir 150 gadus vecs piemājas. Dārs ir neliels, taču tajā atrodam dažādi augi. Dažāda veida hortenzijas, fizokarpti, īvis, tūjas, ligustri un citi. Sākumā dārza kopšana bija Lijānas aizraušanās, taču šobrīd tā ir vīra sirds lieta. Te nebija pilnīgi nekā, te bija tāda pamestība, zāle noaugusi, māja uz sabrukšanu. Mēs sākām no nulles. Lielākās problēmas bija celmi. Celmi bija tur sēt, tur ielas pusē bija celmi, kuras bija jādabū ārā. Dārza iekārtošana prasījusi vairākus gadus. Saimniece atzīst, ka dārs ir kā bērns, par kuru ir nepārtraukti jārūpējis. Te ir liela lapa hortenzijas, kuras ir diezgan vārīgas. Viņi diezgan vārīgas ir jāsedz ziemā. Citi staigā liek pagrabos. Bet mums nereizes viņa nav nosalu. Lijānas mīļākie ziedi ir lilijas, kuras viņas dārzā diemžēl tā arī nespēja iejaukties. Esošais karstums ir satraucis saimniece, jo lolotiem augiem šis ir grūts laiks, tomēr viņa atzīst, ka pagaidām nepietrūks spēku cīnīties, lai augi neiznīktu. Puču mīļi jau cilvēki, kā teikt, tāpat kā alkoholiķis. Viņš jau vienalga darīs visu, lai būtu. Ziedi jau faktiski ir tā kā dzīves radības. Varam uzrunāt uz viņš viņa. Nevis tas.
Lijānai un viņas vīram dārs nav vienīgā aizraušanās. Vēl viņa aktīvi nodarbojas ar nūjošanu. Otrās vietas ieguvējs Vitas Dzērves dārs ir nedaudz lielāks. Viņa pirms vairāk kā 10 gadiem ar savu vīru no Rīgas pārcēlās dzīvot uz Ventspili. Šogadu laikā pilsēta ir ļoti iemīlēta un ir grūti iedomāties sevi dzīvojam citur. Pašā sākumā, kad mums te māja bija tikko jau sačubināta, iesējām zāli, es lūdzu vienai dārzniecītei, tāda Māra, kur kādreiz strādāja apzaimošanā. Es teicu, tu man uzraksti lūdzu, kādi ir krūmi vai puķis, jā? Un es pēc tam paskatīšos, kā viņi izskatās, cik viņi gara un augsti izaug, jā? Un tad viņi man sākumā teica, un tu tur lietas kuiņas tur, un tas būs ēnā. Un tas bija vienīgais, ja pāries pilnīgi paši. Vitas dārzā aug ne tikai puķis, bet arī dārzeņi, garšaugi, salāti un augļu koki. Kā viņa atzīst, tad visvairāk grūtība ir nevis ar ziediem, bet gan ar mājas pagalmā augošo zāli. Par dārzu Vita rūpējas viena pati, smeļoties gudrības no vācu grāmatas Zaļais dārzs. Zināšanas Vita iegūs arī kursos pie Ainava arhitektes Anitas Neilandes un Didža Ošinieka. Es ar zālīti darbojos, man liekas, gadā pavasarī kādas 3 nedēļas, 4, tikai pliku zāli. Tā zeme ir acīm redzot tāda, kā viņa ir, un varbūt es neesmu mācējusi līdz šim, varbūt viņa ir pa zemu arī pļauta, vai ne? Saimniece stāsta, ka lai augi būtu skaisti un augtu labi, ar tiem nepieciešams sarunāties un apmīļot tos, vai dažreiz pat sabārt. Man neauga ābele viena, un es pilnīgi tā, nu, tas bija tiešām no sirds teica, viss nākuši, kad mēs viņu ņemam ārā. Kāda viņai bija ābola tajā gadā, ja? Kā mans tēvs saka, drusiņi vajag iezāģēt, ja kāds negrib te dzīvot. Šobrīd arī viņa ir nobežījusies par ziediem nelabvēlīgo karstumu, bet uzskata, ka mums ikvienam ir jāmācās pielāgoties laikapstākļiem. Lielākais Vitas dārza lepnums ir patūja ar interesantu latīnisko nosaukumu – tujopsis. Šis smukulītis, ja? Es viņu nopirku pavisam maziņu pulderos, un tā sieviete teica, kas pārdeva, viņa saka, mēs izpārdodam mūsu siltumnīcas, tā kā laikam beidz pastāvēt, ja? Nu ņemiet, viņš skaists cēnā. Viņš maziņš bija. Un viņa saka, bet nu, ja viņš neaugs augstu, mēs saka, mēs no Ventspils, augs. Man viņš atgrādina briedi, brieža ragus. Saimniece ļoti vēlētos savā dārzā laukumu ar margrietiņām, jo tās viņai īpaši patīk, un pagaidām to viņas dārzā ļoti maz, un tās jau ir noziedējušas. Konkursu pilsētas rota 2014 vērtēšanas komisija īpaši pateicās un dāvāja kliņģeri arī daudzdzīvokļu dzīvojamās mājas inženieru ielā 87 iedzīvotājiem un mājas pārvaldniecei Larisai Ulmanei par pievilcīgi iekopto dārziņu. Organizatori izsaka pateicību dalībniekiem un aicina ikvienu Ventspilnieku turpināt rūpēties par savu piemājas teritoriju, kas veido Ventspils pilsētas kopējo skaistumu. Lijāna Kjudelīte, Andrejs Kulīgins, Kurzemes televīzija. Ir kāda vieta Ventspilī, kur iedzīvotāji rāda ar patiesu lepnumu, un tā ir Pārvents bibliotēka. Daudz arhitektūras konkursu balvu ieguvēja. Tāds brīnums no arhitektūras viedokļa, bet ļoti omulīga atmosfēra tiem, kas apmeklē visdažādākos kultūras pasākumus, koncertus, kas lasa Pārvents bibliotēkā, jeb izmanto bezmaksas internetu. Un nu jau apritējuši 5 gadi kopš Pārvents bibliotekas uzcelšanas, un tāpēc svētku brīdī vērām šīs iestādes durvis. Pārventas bibliotekas vēstures aizsākumu meklējam pagājušā gadsimta 40. gados. Lūkojoties uz mūsdienīgo un sirrealistisko ēku, ir grūti noticēt tam, ka bibliotekas grāmatu skaits bijis tik maz, ka visu grāmatu izvietošanai pieticis ar vienu grāmatu plauktu, jo bijis tikai 150 grāmatas. 60 gadus vēlāk pēc bibliotekas dibināšanas dienas tika likts jaunās ēkas pirmais akmens, un šogad Pārventas bibliotekas svin savu pirmo dzimšanas dienu jaunās simtgadē. 2009. gada 6. augustā tika atvērta jaunā Pārvents bibliotekas ēka. Un jau pirms dažiem mēnešiem mēs ar kolēģiem runājam, ka šie 5 gadi ir paskrējuši ļoti ātri, jo sajūtās ir, ka tie ir apmēram gadi 2-3. Mūsdienīgajā pasaulē bibliotekas spēlē svarīgu lomu gan kā sabiedriska vieta, gan kā vieta, kur var komfortabli komunicēt ar citiem cilvēkiem. Pārventas bibliotēka kalpo arī kā informācijas centrs un digitālā centra filiāle. Tā ir kļūst ne tikai par informācijas un zināšanu ieguves vietu, bet arī par kultūras un mākslas centru bērniem un pieaugušajiem. Mums ir liels prieks par to, kā Pārvents bibliotēka šo 5 gadu laikā ir kļuvusi no tāda par kultūras centru savā nozīmē.
un kas piesaista ne tikai pārventniekus, bet arī pilsētniekus no kreisā krasta un arī, protams, arī pilsētas viesus. Ideja par mūsdienīgu ēku ir pilnībā realizēta dzīvē. Sākumā pilsētas doma bija grūts izvēles priekšā – uzticēt ēkas projektēšanu pieredzējušiem arhitektiem vai nodot to jauno šīs jomas speciālistu pārziņā. Šobrīd var droši apgalvot, ka uzticēšanās arhitektūras uzņēmuma Indija ir attaisnojis cerības. Pārventes bibliotekas ēka ir atzīta ne tikai Latvijā, bet arī pasaulē, par ko liecina daudz saņemti apbalvojumi. 2009. Gada augustā Pārventes bibliotekas projekts atzīts par labāko arhitektūras darbu Latvijā un par labāko jaunbuvi, kā arī saņēmis balvu kā labākais sabiedriskais interjērs. Savukārt kolēģu vērtējumā saņēmis igadējo Ventspils balvu Baltā dūna. Starptautiskā līmenī tā atzīta par labāko ārvalstu projektu Krievijas igadējā sabiedrisko un biroja telpu arhitektūras kongresā Best Office Awards 2011. Tajā pašā gadā Starptautiskajā arhitektu kongresā Tokijā atzīta par vidē draudzīgāko objektu, kā arī iegūs atzinības rakstu par veiksmīgu dizaina risinājumu. Šī ēka ir ļoti draudzīga, ļoti skaista, pretīm nākoša, bet nu, mūsu uzdevums bija to piepildīt, piepildīt šo skaisto ēku. Un lielā mērā tas ir arī pateicoties, izdevies pateicoties Ventspilniekiem. Pārventes bibliotēka veiksmīgi pilda mūsdienīga informācijas sociālā un kultūras centru lomu. Bibliotekas personāls rūpējas par to, lai piedāvātie pakalpojumi tiktu izpildīti augstā līmenī, bet pati ēka turpina pārsteigt ar jauniem dizaina risinājumiem. Lai saglabātu mūsu bibliotekas ēku tādu gaišu skaistu tīru, kā tā bija pirms 5 gadiem, ir jāieliek diezgan daudz darba. Un es domāju, ka arī šāda telpa uzturēšana prasa vairāk uzmanības, vai jau vairāk tāpēc, ka apmeklētājs skaits mums ir apmēram 400 cilvēku dienā. Un tā, protams, ir pietiekami liela ļaužu plūsma. Pēc bibliotekas vadītājas Ignetes Gredzenes vārdiem gatavošanās jubilejas svinībām aizņēmusi daudz laika. Jau gadu iepriekš domājot par to, kādai būtu šai Pārventes bibliotekas ēkas 5 gadu jubileja šim svinībām. Mēs domājam gan par bērniem, gan arī par pieaugušajiem, lai tas notikums ir tāds atmiņā paliekošs. 31. jūlijā mēs atvērām Pārventes plenērā tapušo darbu izstādi, kas ir apskatāma visu augustu mēnesi Pārventes bibliotekā. Daudziem iedzīvotājiem Pārventes biblioteka ir kļuvusi par iemīļotu laika pavadīšanas vietu. Tās darbinieki rūpējas par to, lai arī turpmāk pārsteigtu apmeklētājus. Protams, mēs arī domājam par to, kāda būs nākamie 5 gadi, jo no vienas puses ir viegli, varbūt, vieglāk varbūt ir uzsākt, bet grūtāk ir to noturēt. Un tā atkal būs mūsu, teiksim, Ventspilnieku kopdarbs. Pārventes bibliotekā gandrīz katras brīvdienas notiek dažādi kultūras pasākumi, izstādes, koncerti, rakstnieku tikšanās. Pateicoties apmeklētāju un personāla pozitīvajām emocijām šķiet, ka ar katru dienu bibliotekā paliek mājīgāk. Lijāna Kjudelīte, Viktorija Prituļaka, Inš Žodziņš, Kurzemes televīzija. Ventspils mūzikas vidusskola ar Ventspils domas, kultūra kapitāla fonda un Nordea bankas atbalstu aicina ņemt dalību mūsdienu ritma mūzikas festivālā Ventspils Groove 2014. Aicinām apmeklēt koncertus 14. augustā Pārventes bibliotekā, 15. un 16. augustā Rātslaukumā, kuros piedalīsies Latvijas un ārzemju viesmākslinieki. Nāc papildināt zināšanas meistarklasēs ar pasniedzējiem no Brazīlijas, Dānijas, Nīderlandes, Somijas un Zviedrijas. Bērnus aicinām uz Big Band nometni, ko vadīs Renārs Lācis. Jau trešdien 13. augustā ieslēdziet savus datorus, jo pus 7. vakarā tiešraidē tādos portālos kā ventspils.lv, ventasbals.lv, kā arī televīzijā, tajā skatvis kabeļtelevīzijas tīkla kanālā. Jūs varēsiet klausīties, kā domas priekšsēdētājs Evars Lembergs un Ventspils pilsētas domas priekšsēdētāja pirmais vietnieks Jānis Vītoliņš atbild uz iedzīvotāju iesūtītajiem jautājumiem. Tiešraidē uz jautājumiem uzaicināts atbildēt arī pilsētas attīstības komisijas loceklis, sociālo jautājumu komitejas priekšsēdētājs un finanšu komitejas loceklis Aigo Gūtmanis. Visi studijas viesi atbildēs uz jautājumiem, kurus būs iesūtījuši iedzīvotāji, bet tēma šoreiz uzņēmējdarbības vide Ventspilī. Jautājums iespējams uzdot gan portālā ventspils.lv, gan portālā ventasbals.lv. Savu jautājumu varat sūtīt arī uz e-pastu vt@skatvis.net. Ja vieglāk piezvanīt, tad dariet to darba dienās pa tālruni 636-011-83. Atgādinām, ka sarunas tēma tiešraidē uzņēmējdarbības vide Ventspilī.
Viens no lielākajiem ielu kultūras festivāliem Baltijas valstīs katru vasaru norisinās tieši Ventspils pilsētā. Un nosaukums ir zināms daudziem – Ghetto Games Festivals. Aktivitātes norisinās 20 sporta veidos. Piedalās vairāk kā 1500 dalībnieku no 20 dažādām valstīm. Es šodien centīšos apmeklēt pēc iespējas vairāk aktivitāšu vietas un palīdzēšu jums tajos ieskatīties kopā ar mani. Ghetto Games festivāls jau kārtējo vasaru vairāku dienu garumā kļūst par centrālo pasākumu Ventspils pilsētā. Jau aizvadītajā piekdienā sākās pirmās kvalifikācijas sacensības Ventspils skateparkā BMX freestyleriem un agresīvās skrituļslidošanas braucējiem, tādējādi izcīnot iespēju piedalīties sestdienas finālos. Un tieši sestdiena, kā ierasts, ir pasākuma kulminācijas diena, kad ielu kultūra un sports šķiet valda katrā pilsētas nostūrī. Uz Lielā prospekta streetballs moto freestyles skateparkā ekstrēmie sportisti pie Olimpiskā centra Ventspils ielu dejas armslings, ielu vingrošana un citas aktivitātes. Bet noslēgums, kā ierasts, svētdiena veikparkā. Kā dzirdams man aiz muguras, Ventspils skateparkā šobrīd ir karsti. Pats Nils Jansons ir atvedis uz Ventspili savus draugus no malu malām. Arī BMX freestylā ir saglabājusies intriga, jo mēs taču gribam zināt, kā veiksies mūsu Viktoram Kronbergam. Bet es domāju, ka mazāk runāt, ejam skatīties! Nils Jansons Invitational inline sacensībās triumfēja francūzs Romāns Arbāt, aiz sevis atstājot viesus no Lielbritānijas, Stīvenu Sveinu un Ārona Tērneru. Bet francūzs Romāns visiem lika sajūsmā noelstējis brīžos, kad viņš veica savus pārgalvīgos trikus. Tiesa pēdējais vispārgalvīgākais līdz galam neizdevās, tomēr skats bija aizraujošs. I practice a lot of my tricks, you know. Savus trikus trenēju bieži. Vēlos pacelt šī sporta līmeni. Katru dienu man ir smagi treniņi, tāpēc laikam arī varu tādus trikus taisīt. I'm a little sad, but it's okay, cause it's my comeback. Es esmu nedaudz saskums, bet vienalga ir labi. Ja ņem vērā, ka 6 mēneši nebija brauc ar slidām, jo man veica ceļgala operāciju. Ārsts teica, lai nogaidu un uzmanos, bet sapratu, ka var braukāt ātrāk nekā plānots. Esmu laimīgs, ka esmu šeit pavadu labi laiku ar cilvēkiem un citiem inlineriem. Tā kā es īpaši neuztraucos, ka neizdevās. Nils Jansons man jautāja, vai nevēlos piedalīties, un es teicu, ka protams vēlos. Esmu piedalījies Ghetto Games festivālā pirms 2 gadiem, un jau toreiz es sapratu, ka tas ir viens no maniem mīļākajiem pasākumiem. Tāpēc man ir prieks, ka šogad tas kļūp par manu atgriešanās pasākumu. Nemazāk interesanti fināli bija arī BMX freestylā, kur diemžēl vietējiem Ventspilniekiem nedaudz nepaveicās. Nec Viktoru Kronbergu, nec Tomasu Grīnbergu godalgoto sarakstā nebija, kas liecina par lielo konkurenci. Pirmā vieta tika Andriesam Lainevolam no Igaunijas, bet otrā un trešā vieta attiecīgi norvēģiem Ole Selsjordam un Ole Andre Kristiansenam. Spēku un vingrošanas stieņu pavēlnieks savukārt rosījās Olimpiskā centra Ventspils teritorijā. Šeit savu telti tradicionāli katru festivālu ceļu ielu vingrotāja ir Māra Šlēziņa priekšgalā, kurš atzīst, ka dalībnieku skaits un spēks ar katru gadu pieaug. Par Baltijas čempionu titulu, nu tur līmenis ir fantastiski augsts un izrādās Lietuva pēdējos gados ir viena no spēcīgākajiem ielu vingrošanā. Mums šogad ir 2013. Gada pasaules čempions ieradies Andžejs Žilo. Mums ir šī gada pasaules čempionāta trešās vietas ieguvējis Roberts Bulonskis no Lietuvas, un kas 48 valstu konkurencē ieņem trešo vietu. Un līdz ar to sīva būs konkurence un ļoti interesants pasākums. Ielu vingrotāji piedāvāja plašu programmu. Tautas klasē spēkus varēja pārbaudīt jebkurš interesants, veicot atspiešanos, pievilkšanos un citus vingrojumus. Bet saldais ēdens bija Baltijas Open čempionāts, kurā piedalījās spēcīgi puiši no Lietuvas, kas šobrīd arī veiksmīgi piedalās Lietuvas talanta šovā, kā arī no Igaunijas, Latvijas un pat no Francijas ar armēņu akcentu. Ja priehali iz Francija, pa nāciju armēņu. Es esmu no Francijas, bet pēc tautības esmu armēns. Dzīvoju Strasbūrā. Atbraucu uz Latviju piedalīties Ghetto Games ielu vingrošanas sacensībās. Tā es varu parādīt, ko protu, un cilvēkiem patīk. Tas ir tas pats labākais. Es esmu miesasargs Eiropas parlamentā, bet sports ir svarīga mana dzīves daļa. Sports un mūzika – tas man dzīvē ir galvenais. Boskans ar ielu vingrošanu nodarbojas tikai 3 gadus. Francijā šī kustība nav tik populāra, tāpēc viņš strādā pie tā veicināšanas. Puisis atzīst, ka Baltijā ielu vingrotāji ir ļoti labā līmenī.
Šobrīd Latvijas ielu vingrošanas biedrības darbs riegājas stabilās slēdēs. Apzinīgi tiek turpināts darbs ar jauniešiem veselīgu dzīvesveidu popularizēšanā. Un tagad jau var droši teikt, ka biedrības nosaukums ir kā kvalitātes zīme. Latvijas ielu vingrošanas sporta biedrība vairāk koncentrējās tagad uz tādiem lieliem masveidu pasākumiem. Lielākais ir Vislatvijas spēka diena, kas notiks arī 95. Vietās visā Latvijā 14. Septembrī. Iesaka apmeklēt spēkadiena.lv mājaslapu. Pagājušajā gadā bija 8000 dalībnieku, šogad plānojam savākt vismaz 15000 dalībniekus un mēs pārtopam par tādu vienkārši lielu stabilu projektu līdzīgi kā prāta vētra, kas parādās varbūt reti, bet tā pamatīgi. Mēs ar savu darbu esam panākuši to, kad mūs klausa, mums uzticās un mūs atbalsta. Un tieši tāpēc es domāju, ka tas pamatdarbs ir izdarīts, tāpēc mēs tā varam jau tā mierīgāk darīt un strādāt pie projektiem, kuri mums tiešām patīk, rūp un turpināsim to darīt. Par aktivitātēm citās Geto Games festivāla vietās, ielu basketbolā, ielu dejās, moto freestylā, kā arī par pēdējo pasākumu dienu skatīties kādā no turpmākajiem ziņu izlaidumiem. Rīta Mārtiņsona, Andrejs Kulīgins, Kurzemes televīzija. Lai arī uz ielas lauda karstums, Ventspils pilsētas slidotavā šobrīd trenējas daļslidotāji. Līdz pat 21. augustam Ņevski ļod. Tā sauc daļslidotāju klubu no Sankt-Peterburgas, bet par mazajiem daļslidotājiem, kas trenēs augusta sākumā, par to nākamajā sižetā. No 21. jūnija līdz 1. augustam Olimpiskajā centrā Ventspils trenējās jaunie sportisti no Sankt-Peterburgas, kas pārstāvēja klubu Ņevski ļod. Jaunākajiem no daļslidotājiem ir tikai 6 gadi. Sportisti Latvijā jau ir bijuši, tomēr Ventspils apmeklē pirmo reizi. Kopumā klubā ar sportu nodarbojas aptuveni 200 bērnu, tomēr uz šo treniņu nometni ieradās 55. Kopā ar vecākiem tie bija 120 cilvēki. Sportisti bija apmierināti ar apstākļiem un teica, ka treniņi Olimpiskajā centrā Ventspils ir augstākajā līmenī. Treniņi notika katru dienu. Kopumā nodarbojās 8 grupas ar 8 treneriem. Jaunieši aizvadīja arī fiziskās sagatavotības treniņus, kā arī horeogrāfijas nodarbības. Vienas nodarbības ilgums – pusotra stunda, jaunākajiem aptuveni stunda. Ar daļslidošanu var nodarboties sākot no 4 gadu vecuma. Sankt-Peterburgas kluba nometnē darbojās bērni no 5 līdz 12 gadiem. Bez treniņiem bērniem notika arī interesantas ekskursijas pa pilsētu un novadu. Mazie sportisti un viņu vecāki, kā arī treneri un nometnes organizatori, bija ļoti apmierināti ar pilsētas viesmīlību, kā arī Olimpiskā centra apstākļiem. Gīta Mārtiņsona, Viktorija Prituļaka, Andrejs Kulīgins, Kurzemes televīzija. Sveicināti visi tie, kas skatās mūsu ārzemēs. Sveiki visiem tiem Ventspilniekiem, kas sen vairs nedzīvo Ventspilī. Ziņas no Ventspils jūs varat skatīties latviešu valodā pirmdienās, ceturtdienās, bet trešdienās mums ir raidījumi. Un šo trešdienu mēs piedāvāsim raidījumu par Ventspils pilsētas dzimšanas dienu. Tāpēc palieciet kopā ar mums un uz tikšanos atkal nākamajā programmā.